Paldies, pirmdien, 13. jūnijas 11. raidām televīzija Rīga 24 ārsts LV. Tas ir raidījums, kurā ārsts jums stāsta patiesību. Ievadam, šodien ir pirmā prognoze, kam es lāgi neticu, bet tas liecina, ka cilvēki šodien veselīgi un ar labu dzīves ziņu. Otra ziņa pagājušo piekdienu ar spraunu lēcienu vēstures mēslainē devās ministrs Gundis Belēvičs Latvijas medicīnā. Tā bija patiesa svētku diena. Es ceru, ka nākošajiem ministriem veiksies labāk, un mums Latvijas veselība un medicīna atkopsies. Būs gan rīcība, gan reformas, gan nauda, un mēs visi sāksim kopā domāt par savu veselību. Skatieties mūs arī ceturtdien 2021. un sestdien 19.30. Katru dienu pulkstens pusē 12. Klausieties Latvijas Radio 2 Latvijas ārstu biedrības labas padomas. Skatieties mūs YouTube ārsts LV Pēter Apini un lasiet ārsts LV gan portālu, gan žurnālu. Tas ir tiešām labs žurnāls, kurā ārsti jums stāst patiesību. Bet šodien mēs runāsim par nerviem. Mēs mēģināsim noskaidrot to jautājumu, vai visas slimības ceļās no nerviem, un šos jautājumus es uzdošu profesorai Inārai Loginai. Ināra ir Stradiņa Klīniskās universitātes slimnīcas un Rīgas Stradiņa universitātes profesori, izcils neirologs, izcils algologs, mūsu neirologu, gandrīz gribētu teikt, mamma. Un Ilze Supi, Stradiņa slimnīcas ilgadēji nodaļas vadītā ambulatorā pakalpojuma centra, neiroloģi un algologi. Prieks jūs redzēt, kolēģi, šeit. Mēs sāksim uzreiz, tu man, Ināra, izstāstu šo būtisko jautājumu. Vai tiešām visas slimības no nerviem? Nu, tas jau ir iegrāmatots ļoti sen, tai vecajai anekdotei, izņemot to vienu slimību. Bet, ja mēs tā runājam nopietni, tad šajā vietā jāsaka, ka maz drusciņ cilvēkiem sajūk. Neiroloģija, nervu sistēmas slimības, tās ir tāds, kas bojā pašu nervu šūnu šķiedras. Bet lielākoties mēs domājam par tiem nerviem, tad, kad ir tāds šī te psiholoģiskās problēmas, garīgās problēmas, garastāvokļa problēmas. Tātad šīs te robeža psihiatrība, psihosomatiku, psiholoģiju un tam līdzīgi. Un tāpēc, teiksim, bet arī nervu sistēmas bojājums, slimība, nu, varbūt pieminēsim vēlāk, piemēram, insults, arī var radīt šos te satraukumu, nemieru, bažas, atmiņas traucējums un tā tālāk. Nu, Ilze, kā tu par to neiroloģiju? Es domāju tā, kad pie neirologa pacienti droši vien griežas visbiežāk tajos gadījumos, kad īsti nav skaidrs, kas ar viņu notiek. Kad ir sāpes, kad ir ciešanas, kad ir dažādas problēmas, ar kurām cits speciālis netiek galā, un mums jātiek galā ar to visu. Un tad mēs skaidrojam, kas tad ir pamatā, vai kāda cita slimība, vai tieši pašas nervu sistēmas bojājums. Un līdz ar to tiešām iznāk, ka visas slimības saistītas ar nervu sistēmu. Un nē, nu, tāpēc jāārstē. Mūsu orgānu kaut kāds nervus tomēr ir nervē. Tad patiesībā un zināms, smadzenes visai, katram orgānam ir neiroloģija tomēr. Tā jau ir katrā slimības izcelsme, ir tās augtās neirogēnās teorijas. Nu, mēs runājam par kuņģa čūlu vai tā tālāk, ka beigās ir kuņģis vainīgs, ja? Bet šī kuņģa inervācija, tā vegetatīva autonomā nervu sistēma, ir arī ir iesaistīta tajā lietā. Tā kā tas ir. Tad ko jūs patiesībā ārstējat? Visu cilvēku? Vienu atsevišķu posmu? Tā vajag katram ārstam ārstēt cilvēku kopumā, nevis pa daļai. Un tas ir varbūt tāda lieta, kur mēs dažreiz arī tā neņemam to vērā. Ja? Cilvēks nav viena orgāna daļa, viņš ir kopums, veselums. Un arī pat slima kāja var radīt nervu sistēmas reakciju un tam līdzīgi. Un tā, bet kopumā, ja mēs runājam par nervu sistēmu slimībām, tad mēs runājam par galvas smadzeņu slimībām un muguras smadzeņu slimībām un periferiskās nervu sistēmas slimībām. Un tas ir ļoti liels slimību loks. Vai drīkst pēc savu prātu tiek sakārto to lietu, sāksim ar muguru. Man liekas, ka lielākā daļa mūsu pacientu saka, kaut kādā dzīves brīdī viņam sāp muguru, viņam augstāk, zemāk, jostā, krustos, krūšu daļā, kaklā,
pleci vispārējais, un tad nu, viņam būtu jāiet pie neirologa pa muguras sāpēm. Lūdzu, Ilze. Nu, muguras sāpes, protams, varbūt visbiežākā slimība, ar ko pacients griežās gan pie ģimenes ārstiem, gan arī pie mums, pie neirologiem. Bet muguras sāpēm var būt 101 iemesls, un lielākoties šīs sāpes izraisa kaulu sistēmas bojājums. Spondiloze, spondilartroze, tādas lietas, kad ir bojāts mugurkaula skriemeļi vai sarpskriemeļu locītavs. Un, vai saites, muskuļa, cīvis, muskuļa saspringums pārmērīgs, tā neviena slimība nav nervu slimība. Bet pēc veciem ieradumiem, ja cilvēkam kaut kas sāp, tad droši vien, kad tur vainu būs nervos. Un tāpēc tie pacienti nāk pie mums ļoti daudz. Un dažreiz ir tā, ka tie, kas kam tiešām ir nervu sistēmas bojājums, pie mums netiek tāpēc, ka nu, mums ir ļoti daudz šo kaulu sistēmas slimnieku. Tikai apmēram 10-15% pacientiem ar sāpēm mugurā un, teiksim, locekļos un tā tālāk ir pamatā nervu sistēmas bojājums. Tā ir kaulu, locītavu sistēmas, balsts sistēmas patoloģija, nepareizi stāja un tā tālāk. Mēs te varētu daudz runāt par šo jautājumu. Bet tomēr, no tā, ka tomēr tas muskulis, tā muskuļu pārspriedze, tur tās cīpslas pārslogojums, nobīdīts skriemals, viņš tomēr nenospiež to jūsu nervu. Ļoti retos gadījumos. Tikai, kā jūs teicat, ne vairāk kā 10%, pat 10, 15, 12%. Viņš sāp pats pa sevi. Viņai ļoti daudz šo sāpju uztverošo receptoriņu. Viņš sāp pats tas muskulis. Un lielākoties šīs stājas, nepareizi sēdēšanas, dators un tā tālāk varam runāt. Bet tad, tik un tā tev pilns, tev pie tevis Ilze sēž rindā, viss saka, ka tevi sāpes. Un visiem sāp celis un kam sāp mugura. Jā, un pamatot, tomēr viņš sāk mugura. Nu jā, bet ja sāp gūžu un cels, tad arī muguras sāpēs agri vai vēl, tāpēc, ka stājas traucējums ir. Bet es varbūt gribētu uzsvērt priekš pacientiem to, ka ja tiešām ir kāds nervu sistēmas bojājuma pazīmes, ja piemēram kāja paliek nespēcīga vai dilst, vai sāpes starot tikai pa kāju un kaut kāda attāla tāda iradiācija un ir dirbšanas un ir kaut kādas pozas, tādas šaušanas, ja šaujošas sāpes pa kāju, nu tad tas rāda, ka ir nervu bojājums un tad tas būs mūsējais jau gadījums, vai ne? Bet ja tikai ilgstoši sāp muguru, kaut ko paceļ smagāk palokās sāp muguru, jauniešiem ļoti daudz no ilgstošas sēdēšanas pie datoriem un mazkustīgi dzīvesveidu sāp mugura, vai ne? Tā jau nav nervu sistēmas slimība, tas jau ir dzīvesveidu kļūda. Ja jūs gribiet, kad es jums muguru atņem, tad es jums dodu periferu nervu sistēmu, tad braucam uz leju. Tātad, saka, kas notiek? Tātad no muguras smadzenēm uz leju, nervs dalās, inervē muskuļus, ādu, asins, vadus, dejepko, kaulus. Jā. Nu, jā. Un arī tās periferiskās nervu sistēmas slimības arī nav viens liels konglomerāts. Kaut gan mēs lietojam tādu terminu periferiskās neiropātijas, apvienot dažādas līmeņus. Un tomēr mēs varam runāt, kad ir bojāts saknītes, un tas var būt ļoti nopietni, piemēram, ar iekaisumu, ar kustību traucējumiem. Vai ar sāpēm, ja tas mugurkaula patoloģija nospied uz to saknīti. Ja? Arī ieskaitot varbūt ļoti nopietnas slimības un kaitas. Ja? Un tad tā ir viena lieta. Un tad ir saknīšu pinumi, kas atkal savukārt ap plecu locītavas jostas krustu rajonā, kur atkal ir sava vesela virkne cēloņu, tā tālāk sāpst, tirpst, izdilpst muskuļu un tā. Un tālāk nāk šie atsevišķie nervi, un te atkal ir ļoti liela saistība ar skeletu, ar balstu. Visiem labi zināms, karpālā kanāls, ja tas ir uz plaukstas pamatnes, viņu nospiež nervu šajā vietā. Tā lielākoties apkārtie jaudi, tā skaitā tur pārslodze ar cīpslām, locītavs izmainīts un tā, bet arī tur apasiņošana nepietiek kā cukura diabētam vai tā tālāk. Nu lūk, un tas ir tādas atsevišķu nervu bojājumi, kompresijas neiropātijas, bet ļoti bieži ir arī tādi daudzu nervu vienlaicīgs bojājums. Es jau pieminēju tās polineiropātijas, daudzi nervi. Viena trešā daļa no viņām ir saistīts ar cukura diabētu, tā lielos vilcienos. Viena trešā daļa ar alkoholu un viena trešā daļa ar pārējām. Tas ir tāds viens pētījums, vācu publikācija veca, bet visai pamatot. Cik Latvijā proporcijas nezinu, vai alkohols ņem pārsvar par diabetu, nezinu. Mēs neesam tā teikuši. Un cik liela daļa, ko mēs varam uzskatām, ka tā ir dažādas indes,
egzotoksīni, endotoksīni dažādas, kas ir gan vīrusu izraisītas indes, vai tās ir no ārpuses nākušas, vai smagi metāli, vispār ir. Parasti uzskats, ka tur arī liela daļa tavajā patoloģijā. Ir, jā, protams. Bet, protams, ka, teiksim, vīrus paši pa sevi, viņi rada iekaisumu, ja tas būs tāds iekaisuma. Bet, pieminot par alkoholu, es gribu uzsvērt, ka nevajag dzert nemaz tik daudz, lai dabūtu polineiropātiju. Pietiek ar 100 gramiem alkohola, bet ilgi un nopietni gadu laikā var dabūt perifērās nervu sistēmas. 100 gramu dienā, stundā vai minūtē? Dienā, kopējā diennakts dā. Var pārrēķināt uz zālu un citiem šķidrumiem, ja, bet nevajag nemaz tik daudz, es gribēju uzsvērt, ja, un lai dabūtu. Bet es tiem citiem indēm, protams, ir arī, diemžēl, te medikamenti, ķīmijterapijas medikamenti to rada, un, protams, arī, nu, par laimi mums vairs nav tas svina tāds pārplūdums un vispārējais kā agrākos laikos, bet eksistē ar arodas saistītās polineiropātijas, vibrācija un tam līdzīgi. Bet vēl šajā sakarā, es tā polineiropātijas sakarā, lai cilvēki arī tā saprastu, nu, kā izvairīties. Viena grupa, kas saistās ar deficītiem, tas ir kuņģa zarnu traktu slimības, un organisms nesaņem to, ko vajag. Ja. Un tās deficīta polineiropātijas, piemēram, dažreiz ir pat pēc reanimācijas, ja ilgi gulēs kaut kā citu iemeslu dēļ, nu, un citu orgānu slimības. Oi, šeit ir daudz ko stāstīt. Labi, tad atgriežamies pie tā diabēta. Cik bieži diabēta pacients jūsējas un otrādi, un cik nozīmīgi saulaicīgi diagnosticēt diabēta, lai nebūtu diabētisku pēdu vai kaut kāda polineiropātija kājās pēdās? Tie cipari ir dažādi. Ja tie, teiksim, 10% no visiem diabēta pacientiem ir sāpoša perifēra neiropātija. Nu, vismaz tādus 5-7 gadus. Tā. Citi avoti 40%, bet viņi varbūt nesāpoši. Ja. Nu, vēl ir tur ap pusē izveidojis. Man grūti pateikt tā ļoti precīzi, bet otrā ziņā tas ir risks. Ja. Pamatā, lai tas neveidotos, ir diabēta atbilstoša ārstēšana, lietot arī dažādus, teiksim, līdzekļus, kas tā kā uzlabo tā nerva barošanu, vadīšanu un tā tālāk. Kursos vai pastāvīgi? Bet tad diabēta pacientam tomēr neirologa konsultācija diezgan noteikti. Bez tā nu nevajadzētu viņam izmukt vai notrādi. Neiroloģiski pacientam vajadzētu aiziet tomēr pamēģināt paskatīties slodzes cukuru. Jā, mēs, diemžēl, tas ik pa brīsniņām ir, ka no polineiropātijas pirmo reizi atklāja diabētu. Konstatē. Nu, tad pabaidīsim tos alkoholiķus. Nu, piemēram, vīrietis labākos gados, ka katru dienu lieto 100 gramus nezināmas izcelsmes alkohola, pie kā viņš nonāk, tad izstāstīt. Nē, var, Ilza, tu vai, jā. Vai es par man pat daudz, jā. Jā, es tā rindā, tāpēc, ka viņi apzinās savu slimību. Bet man tāds ļoti labs piemērs ir prātā. Bija jauns puisis ap gadiem 30, kurš bija smags polineiropātijas slimnieks ar stepāžas gaitu, pēdas krīt, un viņam tik jautās, vai viņš lieto alkoholu. Nē, viņš alkoholu nelieto, viņš tikai dzero taliņu. Nu, citad viņš daudz dzer, nu, katru dienu to lielo 2-litrīgo to bumbu. Katru dienu. Nu, tad, protams, ka viņam kādu 3-4 gadu laikā ļoti smaga, dziļa polineiropātija, bet viņi neapzinās. Tie, kas ļaunprātīgi lieto un visādi surogātus, viņi jau nenāk pie mums ar savām krītošajām pēdām, tāpēc, ka viņiem nesāp. Viņi tāpat steberē pa ielu garām mums. Jūtrīgais saliņš varētu atbilst 200 gramiem tev teikta alkohola pārēķinot. Nu jā, bet tas varbūt nav tas labākais, lai gan tur B vitamīns varbūt uzklāt. Nē, to nevajadzētu. Tas vispār tas nezināms izcelsmes dzēriens pārsvarā, tu izstāsti mazliet par to polineiropātiju, to steberējošo gaitu, tas pacients lāga, tas, kas mums klausījās, pagaidām lāga nesaprat. Kā ir pēdi paliek tāda? Tā kā krīt, vai nu viņš tā plakš tā, vai ielu to var redzēt, šad un tad uz ielas mums nāk pretī. Un dažreiz arī, protams, ir sāpēšana, ir tirpšana, nu, slimnieks sūdzās, ka pēdas nejūtīgas, ja, un ka nejūt zemi, un ir traucēta gaita, cilvēks paliek ataktisks, tas nozīmē, ka viņš zaudē līdzsvaru, nestabils, jo viņš nejūt zemi, viņš tumšā nevar paiet, ja viņš labi neredz. Un tam līdzīgi. Tā kā tur ir daudz tādu netiešie simptomi, bet šie tieši alkohola pacienti jau retāk manā pie mums. Tāpēc arī gribēju varbūt papildināt, kāpēc tik ļoti neskaidra aina. Tāpēc, ka nervi sastāv no jušanas šķiedrām, motorām, vadīšanas šķiedrām un veģetatīvām šķiedrām. Un lūk, un dažādi cēlu un dažādiem cilvēkiem šīs šķiedras var būt bojāts dažādi, kuriem prevalē tie kustību traucēm. Neviens nesūdzās par to, ka viņam nav ahila refleksu, piemēram. Tāda nav sūdzība. Bet tad, kad sāp,
sāp, un tad, kad vairs nevar paiet, tad sāk iet pie ārsta. Bet simptomi var būt ļoti ilgi jau iepriekš netraucējoši. Labi, mēģināsim, mums vienkārši baigi īsais brīdis, pēc runāsim tagad par centrālo nervu sistēmu. Atgriežamies atpakaļ, galva. Galvā ir ieliktas tāds liels mistisks veidojums, ko parasti, piemēram, šodien presē parādījās zīmējums, ka Krievu futbola līdzekļi to atstājuši mājās, braucot uz pasaules futbola čempionātu, uz Eiropas futbola čempionātu. Galvas smadzenes, centrālā nervu sistēma. Nu, galvas smadzenes, viena no tā gadsimta nelēmēm, par ko arī runā, ir insulti. Ja? Insulti, bet tā atkal jāsaka godīgi, ka tā ir, tā teiksim, insulti sekas asinsrites slimībai nervu sistēmā. Un ļoti cieši saistīts ar sirdi, ar asinsvadiem, ar aterosklerozu un tā tālāk. Un šeit ļoti svarīgi ir gan tad, kad tas insults noticis, ko darīt un pareizi darīt, bet ļoti svarīgi vēl jo svarīgi, svarīgāk ir profilakse. Īpaši tas zvans ir bijis. Un vēl par insultu profilaksi. Es domāju, ka insultu profilaksi ir tieši tāda pat kā infarkts, sirds infarkts profilaksi. Un tāpēc, ja cilvēks ir nonācis pie kardiologa ar augstu spiedienu, ar visām šīm iespējamām riska faktoriem, pangām un sašaurinēm un kolesterīnu, tad tas pašs ārstējot šīs visas lietas arī insultu profilaksi tiks veikts. Normālā veidā. Bet, ja cilvēks nav mērījis asins spiedienu gadiem, ja viņš atnāk un neirologs pirmais, kas izmēra šo spiedienu, tad kādreiz tas tā jau pavēli ir un jau viss ir noticis, vai ne? Bet, attiecībā uz šo insultu profilaksu un sirdes īpaši ļoti gribu uzsvērt cilvēkiem ritma traucējumu. Sirdī ir ārkārti, tas ir insulta, tas cēlonis, tā patoģenēze ļoti cieši saistīts ar sirds ritma traucējumiem. Mums ir apmēram puse insultiem, kuriem pacientiem ir ritma traucējumi. Un šeit es gribu likt pie sirds, īpaši jau ir bijis tāds zvans smadzenēs. Kad ir mirdz aritmija, ritma traucējumi un insults, viena no ārstēšanas pamatmetodēm, profilaksas metodēm ir antikoagulanti. Diemžēl mums cilvēki... Diemžēl. Cilvēki padzēra, man nekas nenotiek, pietiek. Un mēs redzam atkal insults klāt. Ļoti gribu uzsvērt, ka tas ir ļoti svarīgi. Katrā ziņā visvairāk viņš rodas kaut kur sirds aurikulā, austiņā, kur, teiksim, tad, kad ir ritma traucējumi, tur veidojas mazi trombi, kurus cilvēks aizsviež visdažādākos sirdzienos, bet vislabāk iet uz smadzenēm. Pirmie asinsvadi, lielie, kas iet no sirds, ir asinsvadi uz galvu. Jā, un tādā gadījumā tur nonāk mazajā asinsvadā, vai pat lielajā, bet nu, tieši tur pirmie simptomi, pa ko mums jāsāk raudāt? Ko es gribu ļoti uzsvērt priekš pacientiem. Ja parādās kaut kāda traucējuma tāda veida, kā kaut kāda tirpšana kaut kur vienā ķermeņa pusē, vai kaut kāds stipras galvas stāvs, vai kaut kāda pēkšņa augsta asinsspiediena celšanās nejauša, vai slikta pašsajūta, tad momentāli, noteikti, tūlīt, nu tas jau būs jau vēl. Jā, var, nu, pilnīgs nekustīgums arī varbūt daļējs. Sākumā. Tad noteikti jāgriežās ir pie ārsta vai pie ģimenes ārsta vai pie neirologa vai jāsauc ātrā palīdzība, ja simptomi nopietni, jo ļoti bieži es novēroju pat savu paziņu un draugu pulkā, kad es pagulēšu. Es drusku pagulēšu, man drusku slikti ir viena puse tirpst un pēc divām stundām jau ir pilnīgi paralīze. Tā kā tas ir noteikti pie pirmajiem simptomiem, kad ir kaut kādas aizdomas, ir jāgriežās pie ārsta, lai varētu izvērtēt, vai tas ir pietiekami daudz metodas, kādā veidā mēs kaut ko no tām smadziņu asinsvadiem varam dabūt laukā. Ja mēs pietiekami ātri to diagnosticēsim, un ja mēs pietiekami šķīdināsim, ja mēs pietiekami ātri to no iekšpuses tiksim tam klāt, vai no ārpuses ir jau arī metodas, kam ārpuses, bet galvenokārt no iekšpuses. Cik ilgi laiks ir mums rīcībā? 4,5 stundas. Maksimālais līdz tam brīdim, kamēr jau profesors Kupči meties virsū ar savu, vai kāds cits tieši tāds pats, jā, ja meties virsū ar savu nu, ļoti nozīmīgo metodu. Mēs kā visvairāk laika zaudējums ir uz pacienta pleciem, kamēr pamanīja un izsauca ātros. Vislielākais laika zudums ir šajā līmenī. Ja mēs optām smadzenēm, infekcijas smadzenēm, daudz, maz, bieži, retāk, agrāk? Relatīvi maz. Bet kaut gan sezonāli, kad ir ērču encefalīta laiks un tā tālāk, ja meningīti
ir galvas sāpes, meningīti. Bet relatīvi salīdzinot, teiksim, ar insultu vai citām patoloģijām, mūsdienās tā vairs nav tik liela problēma, bet, protams, eksistē encefalīti, smagi un visādas lietas. Ar paralīzēm, ar prāta traucējumiem. Tagad mums laika maz, skriesim pār neiroloģiju tādā maigā tempā. Parkinsonisms, tu? Parkinsonisms ir tiešām tāda ambulatori ārstēm, vismaz sākuma stadijās un bez pasliktinājumiem neirologa kompetences slimība. Bet paši pirmie simptomi, protams, redzam ģimenes ārstam, kad pacients griežās dažkārt parasti ar to, ka trīc roka vai kāja, viņš to trīc pamana vispirms. To, kad pacients paliek mazkustīgs un lēns, un kad grūti ir uzsākt soli, kad ir tā kā pielipšana, piesalšana, vai kad krišana bieži parādās sākumā, vai stīvums, kādā vienā pusē to tā vēlāk novērtē, un tad jādiferencē, kas tur ir. Bet, tas nodāds, piemēram, rausts, trīts, visādi šitais, vai tas ir jādiferencē, kas tas būs Parkinsonisms? Protams, ka jādiferencē. Šīs muskuļu, nervu muskuļu slimības ir ļoti daudz un ļoti dažādas, un mēs ar to tā neizrunāsim. Mans lauciņš ir tās distonijas, vai nekur atkal pilnīgi citādāk ir, bet kur arī var būt trīce, bet kur ir spaidu kustības no cilvēka neatkarīgas galvas vai rokas vai kādu orgānu citu kustības. Tā kā, šis ir tādas lietas, kas ir jāredz. Tāpēc arī ģimenes ārstiem mēs stāstam un rādam, un neirologu rezidenti visi redz šos pacientus, jo viņu ļoti daudz, un ar gadiem kļūstot vecākiem pacientiem, viņi paliek arvien vairāk. Bet ir iespējas ārstēties, ir iespējas, ja saulēcīgi sāk, mēs tomēr varam šos slimības progresu aizkavēt un palīdzēt pacientiem nopietni ievērojamā veidā. Tev daudz? Parkinsonisms ir nieki? Pietiekoši, protams, viņi visiem neirologiem. Stīvums, mazkustīgums un trīce, tas ir ļoti uzmanīgi, kam viņi piedar šī trīce varianti. Ja Ilze pat uzprasījās par to distoniju, viņi teica, ka viņi grib pastāstīt, ko viņi parasti dzīvē nodarbojās, tad stāsta. No. Es tā kā neteicu, bet tas ir fakts, ka Stradiņa slimnīcā mums tagad ir šie slimnieki tā kā visi aptverti vairāk vai mazāk. Mums ir reģistrs veidojās, un mēs ar viņiem nopietni nodarbojamies ar ārstēšanu. Arī tagad virzam uz ar ārstēšanu ar lokādēm, ar botulīna toksīnu injekcijām un ar rehabilitāciju. Mēs virzam uz vaivariem. Tur arī tagad centrs. Mums kas tā distonija ir tomēr? Distonija ir spaidu kustības, ka cilvēkam neatkarīgi no viņa gribas ir problēmas. Kad ir, piemēram, acu spaidu aizmiegšanās. Acis aizmiedzās, nevarās vaļā. Tas nav tā, ka cilvēks izdomā, bet tas ir, viņam ir tāds stāvoklis, tāda slimība. Vai viņam, piemēram, raustās sejas vienu pusi. Viņš nevar viņu apstādināt. Viņš visu laiku miedz meitenēm uz ielas. Ja? Un tas viņu traucē dzīvē, vai ne? Un tad kakla distonijas ļoti bieži. Mums ir kādā pārpas 120 cilvēku, kuriem galva vienkārši griežās uz vienu pusi vai uz otru pusi. Un tur ir mēģināts arī ķirurģiskā ceļā ārstēt, bet tur nav sekmes tam. Un ja tā spaidu griežās sāp, sāp varbūt, un tas nav ar muguru saistīts. Tas noteikti nav saistīts, tas ir sekundārs sāps, nevis primārs. Tad ja jau mēs distoniju un veģetīvu distoniju, tas dažādas lietas, pilnīgi dažādas, bet cilvēki, ja viņas bieži vien jūk, tad nu izstāst labāk, tad kas ir veģetīva distonija. Ja nu mēs vēl esam par šo jautājumu, tad liekas, mēs tagad varētu divas pilnīgi dažādas lietas pastāstīt. Nu, ja mēs tā runājam literāri, es pat teiktu, ka šis termins veģetatīva distonija zināmā mērā lamu vārds. Ja. Viņu principā, ja mēs runājam par diagnozi, viņš šobrīd arī citādāk sauc par somatoformiem traucējumiem dažādos apakšveidos. Būtība ir sekojoša, ka šī iekšējā veģetatīva autonomā nervu sistēma sinonīmi, netiek galā, dod nepareizs signāls iekšējiem orgāniem. Visbiežāk tā ir sirds, kas slecā tur, kur nevajag, spiediens, kas ceļās vai krīt bez vajadzības, bez slodzes, tas ir kuņģis, kas sāp un tā tālāk, tas ir zarnu darbības traucējumi, svīšanas, sarkšanas un tā tālāk. Tas var būt tādā ilgākā periodā, tas var būt kā lēkmes un tas var būt arī normāla reakcija. Piemēram, ja skrien vai uztraucās, tā ir normāla reakcija, ka nosvīst un sirds slecās un tam līdzīgi. Bet šī regulācija netiek nodrošināta pareizi regulācija. Un te ir ļoti liela saistība ar emocijām, ar uzbudinājumiem, ar satraukumiem, depresijām un trauksmēm un tā tālāk. Ka iekšēji orgāni dara lietas paši pa sevi automātiski bez vajadzības, varētu tā teikt. Bet tur tomēr
domāju, ka vienmēr būtu vajadzīga diferenciāla diagnoze. Vai tur nav kaut kas nopietnāks? Noteikti. Ja? Endokrīnās slimības ieskaitot. Vai, vai tur tomēr tur nav jāpameklē, vai tur nav, piemēram, nu, kaut vai vēzis, tenī kuņģī, nevis vienkārši jānorakst visas kuņu veģetīvām distorijām. Noteikti. Tas gan vēzis būs ļoti rats cēlonis, ja, bet principā jā, arī smadzeņu slimība tā var sākties. Bet es saku, visbiežāk tas ir tieši endokrīnās sistēmas, piemēram, vairogs dziedzars un tam līdzīgi. Bet tā ir nopietna diena. Pirmā reize, jo tā nemaz nedrīkst. Nu, jā, jūs, labi, jums ir palicis katrai pastāstīt, kā izvairīties, lai pie jums nonāk. Nu, jūs kādā veidā izvairīties, kā nenonākt pie jums? Es saprotu, ka jums gribētos, lai visi pacienti pie jums, bet kā viņi varētu nenonākt pie tevis? Es domāju, ka pacienti, lai nenonākt pie nervārs, jādzīvo normālu dzīvi. Ir jāatpūšās, ir jāizguļās, ir normāli, mierīgi jācenšās uztvert pasaules negācijas, jo mēs viņas normāli jāēd un tam līdzīgi. Paldies! Pirmdien atkal ir aizticējis diktātri mūsu raidījums, 26 minūtēs esam paspējuši pateikt to, ko paspējam. Pa katru no šīm tēmām gribētu runāt daudz ilgi, lai jums veselīgi šī nedēļa ievērojat to, ko jums šīs divas kolēģis teica.